Re, viss ēters ir te! Pērn septembrī satraukumu radīja Rāznas ezera krastos un Niedrēs masveidā bojāgājuši zuši un ķīši. Tagad ir atklāts iemesls, tā ir zivju novainātā imunitāte un arī vīruss, kāds Latvijā konstatēts pirmo reizi. Šādi kadri Rāznas ezera krastā bija redzami septembra sākumā. Bojāgājuši daudzi zuši un ķīši. Sākotnēji dabas aizsardzības pārvalde par loģiskāko iemeslu zivju bojājai minēja skābekļa zemo koncentrāciju ezerā. Pēc vairāku mēnešu pētījumiem nu pat saņemti laboratorisko izmeklējumu rezultāti, kuros secināts, ka zivju bojāju ietekmējuši vairāki faktori, tostarp novājināta imunitāte un vīruss. Sadarbībā ar Dānijas institūtu mēs konstatējām šo te zušu herpes vīrusu, kurš pie noteiktiem apstākļiem var izsaukt masveida zivju mirstību. Cilvēkam vīruss nav bīstams. Zušu herpes vīrus Latvijā konstatēts pirmo reizi, norāda Valsts zinātniskā institūta Bior pētnieki. Un noteiktā ievazāšanas cēloni ir ļoti sarežģīti. Lai mēs pateiktu, no kurienes nezētu ir liela pētījuma veicama, droši vien tur ir iespējams kaut kāds izsekojamība pa milz naudām un milz iesaist starptautiskā līmenī, bet es domāju, ka tas šobrīd nav tas svarīgākais. Mums ir jāsaprot, ka slimība pārnes dažādos veidos gan ar ūdeni, gan ar zivīm. Un iespējams, ka šī slimība jau ir ienesta ezerā kaut kādā pagājušā, aizpagājušā gadā, tas nav teikts, ka tikai šogad. Ir izpētīts arī, kāda bija situācija ar tiem zušim, kas tika īlaisti Rāznas ezerā iepriekšējos gados. Tika pieprasīti visi certifikāti, kas apliecināja, ka tie zuši, kas īnoca Rāznas ezerā, tika īlaisti no Lietuvas, ka tiem arī bēš vasali. Precīzākai un arī ātrākai zušu un ķīšu bojājies diagnozes noteikšanai, traucējošs faktors esot bijis arī vēlais paraugu ievākšanas laiks. Ja zivis slimo, tad mums ir jāpaņem paraugu tieši no tādām zivīm, kurām ir izteikts klīniskās pazīmes, slimības pazīmes. Ja zivs ir jau nobeigusies un vasaras laikā ir sākusi sadalīties, tā tad viena ietekme ir no šīs slimības ierosinātāja, cita ir bioloģiskās sadalīšanas rezultātā notikušās izmaiņas. Lai pēc iespējas novērstu šādu masveida zivju bojāju Rāznas ezerā nākotnē, dabas aizsardzības pārvalde vērsās arī Latvijas vides geoloģijas un meteoroloģijas centrā ar lūgumu nodrošināt regulārāko ezera ūdens paraugu ievākšanu un kvalitātes monitoringu. Diemžēl šis lūgums netika uzklausīts, netiks iekļauts monitoringa programmā, bet dabas aizsardzības pārvalde sekojas visai situācijai. Pēc mūsu lūgumā ir arī izpētīts notekļūdiņi, kas tiek novirzēti Rāznas ezerā. Tie nav bieži par vaini, zušu būja ajētī, viss ir kortībā. Šobrīd dabas aizsardzības pārvaldē tiekot lemts par iekārtu iegādi, kas palīdzēs mērīt skābekļa daudzumu. Iespējams, tiks izstrādāta arī agrīnās brīdināšanas sistēma, lai varētu saprast, ka tādas situācijas varētu būt arī turpmāk, bet tas prasīs laiku un arī naudu. Ziņot par zivju bojājies gadījumiem aktīvi aicināti arī iedzīvotāji. Beatrise Jakobsone, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.